Ir noticis kaut kas ļoti pozitīvs, jo ir atzīta korupcija, kurai tikusi veikta no Īgatas, kopā sadarbojoties ar Zaizemnieku vadītu pašvaldību. Dobeles novadā tik tiešām ir bijusi korupcija un iepirkumu manipulācija par labu Īgatē, un par to Īgata kopā ir spiesta maksāt 100 000 eiro sodu. Tā tomēr ir, nu, branga summa. Protams, samērā neliela, ņemot vērā tās summas, ko Īgata caur projektiem spēj nozakt, bet definitīvi vairāk nekā nekas. 100 000 eiro ir, nu, vismaz kaut kāda soda nauda, kura, protams, neatbilst īstajai nozieguma būtībai, un, nu, būsim godīgi, tie cietumsodi tur arī ir smieklīgi, kaut kāds nosacītais cietumsods, lailaiša reiko, tā ir smaga ņirgāšanās pa cilvēkiem un vispār pa tiesiskumu valstī kā tāda, jo, nu, kādu laiciņu apakaļ saistībā ar Viktora Aihmeņa veikto slepkavību, tika arī pieminēts tāds viens Zemgales rajona tiesas spriedums, kur kaut kādam zaglim pa lapu pūtēju zādzību tika piespiesti vairāki mēneši cietumā. Un tas lapu pūtējs bija 360 eiro vērts, un viņam nebija nosacīts cietumsots. Viņam bija tiešām, nu, reāls cietumsots aiz restēm. Šai gadījumā neviens aiz restēm nenunāk, bet, nu, tas virziens fundamentāli pareizs, jā. Ka, nu, tiek atzīts, ka korupcija eksistē, un tas, protams, ir ļoti, ļoti liels gandarījums priekš progresīvo pirātu jumniecības, jo jau kopš 16. Gada bija trauksmes celšana, ka, nu, ir korupcija saistībā ar Īgati. Arī no 17. Gada jūs šai kanālā vēl ar vienu varat atrast veco Dobeles tirgus laukuma korupcijas sižetu, kur tieši arī tiek rādīts uz Īgati. Un, nu, tam video, kā lai saka, vispirms priekšā jau nāca ziņojumi knap. Varbūt toreiz nepārāk veiksmīgi un nepārāk efektīvi, bet, nu, daudzus gadus vēlāk tomēr ir rezultāti. Tomēr tiek atzīts, ka jā, iepirkumi tiek manipulēti, ka notiek tiešām mahinācijas un ka Īgate sistemātiski vinnē iepirkumos. Protams, nu, viņi tur tiesā pierādījumu neesamības dēļ cenšas iestāstīt, ka Andrejs Spridzāns to nav saistīts, ka Vitauds Paškauskas ar to nav saistīts, un, nu, ka tiešām tā Laila Šereiko tur viena pati ir kaut kā sazvērējusies ar to Īgati, kas, protams, ir pilnīgs fakes un pilnīgs fufels, un, nu, tie cietumsodi ir arī smieklīgi niecīgi, bet, nu, tik un tā ir labi, kad ir kaut kāda uzvara, kaut arī neliela uzvara, kurā, protams, nav apmierinoša un nav proporcionāla. Par spīti tam visam ir ļoti labi, ka tomēr ir kaut kāda uzvara, ka ir kaut kas, jo šī ir pirmā reize, ka Īgate oficiāli, Jelgavas uzņēmums Īgate oficiāli ir ticis sodīt pa reālu korupciju. Un tas ir pirmais arī gadījums, kad Dobeles novada pašvaldībā, kāds ir saņēmis kaut kādu sodu pa korupciju. Jo korupcija te mutuļo un vāras visu laiku, un sodi kā nav, tā nav. Bet, nu, ilga neatlaidīga cīņa, darbs, visādas skrējlapas, aģitācija, video sižet, viss tas tomēr, nu, ir novedis pie kaut kādiem rezultātiem un ļoti, ļoti motivē turpināt darbu. Protams, te pilnīgi nevar atzīt, ka, nu, tā situācija mums valstī būtu tāda, ka būtu viens likums un viena taisnība visiem. Kā ministru prezidenta un kabineta telpā ir rakstīts, kā faktiski arī vajadzētu būt. To nevar būt neruna. Šai vietā es pieminēšu vienkārši to lapu pūtēju zagli, kurš tika cietumā, nu,
Laila Šreiko tiek pie nosacīta cietumsoda. Protams, tās summas, kuras no Dobeles novada, ir tikušas izdzēstas. Viegli pārsniec pat 100 lapu pūtējus. Un nu, būtu adekvāti, kad būtu reāli cietumsodi, bet nu, ir jāņem tas, kas ir. Jāņem tas, kas ir. Un tāpēc ir jāpriecājas un jāatzīst, jā, ir forši, sanāca, ir labi. Un vajag turēties. Lietas notiek. Lietas tiešām virzas pozitīvajā virzienā. Varbūt lēnām, varbūt nepārāk ātri, bet viņas virzas. Paldies, ka skatījāties!